Yeah. Pilsēta Kauna galā. Dievs svētī Latviju. Vai tu dzirdēji, jo dziedi līdz? Dievs svētī mūsu tēviju. Cēs ir pilsēta, kurā dzims sapņi, pilsēta, kurā ir dzimuši varoņi un Latvijas karogs, kas mums dod iedvesmu un spēku. Mūsu sirdīs ir Latvijas karogs un pilsēta Cēsis kalna galā, kā patvēruma vieta, kā mājvieta priekš varoņiem. Pilsēta, kur krustneši nocietinājās pilī, tur mūsu zemgaļi ar asinīm un kaujās un ugunī rūdīti, kā lāču plēs pret melno bruņinieku cīnījās. Tie kā kurbats drosmīgi pret ienaidniekiem turējās. Cēsis ir pilsēta piepildīta ar dabas skaistumu un zaļiem mežiem, ar dzidriem avotiem gauju un kalnu virsotnēm. Tur skaistas meitenes ar matiem kā rudziem kupliem un dzintarāci ar lūpām sarkanām, kā Latvijas karogs, sarkan balts sarkanais, kas plīvo pār Cēsu mastiem. Mums jābūt drosmīgiem, mums jāsargā sava Latvija, tevu zemi no kangariem. Paldies Latvija, ka par varoņiem mūs izraudzīja. Dievs svētī Latviju, Dievs svētī Cēsi, Dievs svētī mūsu dēlus un meitas un atpestī mūs no ļaunuma. Dievs dod mūsu sirdī mīlestību vienam pret otru, lai varam pastāvēt pret svešu naidu, svešiem kangariem. Latvija ir mūsu tēvi, kurā dzims sapņi un varoņi. Cēsis ir pilsēta, gaismas bastions kalna galā. Dievs svētī Latviju! Dievs svētī mūsu tēvi! Pasargā mūsu tautu no ļaunuma un iznīcības. Jēzus vārdā, āmen, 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 āmen.